Nu, ko darām? Nezinu. Šis puišu meiteņu moto noteikti dzirdēts arī Ventspilī. Lai arī tradicionāli latviešu kino pieņemts lamāt par elitārismu vai gluži otrādi kritizēt par provinciālismu, jaunāko režisora Jura Poškus veikumu vērts noskatīties. Melnbalti izstāstītais storija ir mūsu filmām neraksturīgs, smieklīgs un smeldzīgs reizē. Lai gan Kolka Kuli ir aktieru filma, brīžiem šķiet, ka tā ir tikpat atkailinoša kā dokumentālais kino. Pirmais acīs krītošais fakts, ar ko filma atšķiras, tā ir melnbalta. Tā bija filmas operatora irāņu izcelsmes brita, ideja sekot franču kino paraugam un operatoriski radīt estētiski skaistu filmu, kas atgādina dokumentālo kino. Ar Kolku, kas minēta nosaukumā filmā, ir visai nosacīta saistība. Tā patiešām ir filmēta Mazirbē un Kolkā. Filma kopumā tāpa 3 gadus. Aktieri pētīja kurzemnieku temperamentu un mazliet arī lībiešu vēsturi, tomēr filmas notikumi varētu risināties jebkurā citā Latvijas vietā, kur jauniešiem dienas aizrit digdienīgi, jo nav darba, nav naudas un nav arī mērķa. Filmēšanas grupa darīja visu, lai nevarētu pateikt, kur filma filmēta un kas tas ir par laiku. Bija svarīgi uzsvērt, ka lauki ir vide, kur nekad nekas nemainās. Filmā iekļauti daži dokumentāli kadri, piemēram, no Kolkas zaļumbalas. Un kā filmā, tad arī Kolkā vietējie čaļi iedod viens otram pa seju, tāpat vienais neko darīt. Kalifornijā augstāko kino izglītību gūšā Jura Poškus filmas ilgu laiku tika uzskatīts kā eksperimentālais kino. Ventspilī pēc izrādes vairāk skatītāji teica, ka filmā redzētais neatpaliek no laukos redzētā šodien. Pat lamāšanās filmā ir tāda, kādu zinām to dzirdējuši. Jura Poškus nākamā filma būšot par uzņēmēju, kurš turistu grupā dodas uz Ziemeļpolu, lai aptvertu, ka viņš vēlētos mainīt savu dzīvi. Atvadoties, aktieris Sandrs Kēš bija sajūsmā par Ventspils interesēto un, kā vienmēr, inteliģento publiku. Gonda Pūrnieciņš, Žudziņš, Kurzemes televīzija.